Mēs esam tik minūtes, niecīgas lietas, iz angļu valodas tulkojis Klaus Puriņš. Niecīgas lietas ir 60 mazākām daļiņām cietas. Mēs esam tik minūtes, niecīgas lietas ir 60 mazākām daļiņām cietas. Pēc minūtes minūte pasaulē dzimst, pēc minūtes minūte mūžībā grimst. Pēc minūtes minūte pasaulē dzimst, pēc minūtes minūte mūžībā grimst. Minūtes izlietots teicies, jo drīzumā darba laiks dārgais būs beidzies. Mēs esam tik minūtes izlietots teicies, jo drīzumā darba laiks dārgais būs beidzies. Kas minūtes lieto daudz stundas, tas būs, kas zaudē daudz gados, tas zaudējis būs. Kas minūtes lieto daudz stundas, tas būs, kas zaudē daudz gados, tas zaudējis būs. Niecīgas lietas ir 60 mazākām daļiņām cietas. Mēs esam tik minūtes, niecīgas lietas ir 60 mazākām daļiņām cietas. Pēc minūtes minūte pasaulē dzimst, pēc minūtes minūte mūžībā grimst. Pēc minūtes minūte pasaulē dzimst, pēc minūtes minūte mūžībā grimst.